Dziedošās un muzicējošās ģimenes uz kopīgu spietošanu Madonā šogad pulcējās nu jau 24. reizi. Kā atzīst paši dalībnieki, spiets izveidojies jau par neatņemamu dzīves sastāvdaļu. Spiets ir, manuprāt, milzīgs spēks, kas mums vieno un kas stiprināja mūsu to tradīciju. Un patiesībā tā ir daļa arī iespējams no dzīves jēgas. Madonā skanošā un smaidīgā beitiku ģimene spieto nu jau 3. gadu. Mums ļoti patīk Madonas tā kā cilvēki un publika, kas nāk un kas klausās. Mums, nu, tiešām, tas ir viens no tiem koncertiem reizi gadā, kur gribas atbraukt. Nevienmēr sanāk, bet mums gribas atbraukt. Patiesi gandarīti par sirds mīlestību, kas jaušama gan saskarsmē ar skatītāju, gan aizkulisēs ir Bērziņu ģimene no Madonas. Sevi par madoniešiem Bērziņi sauc tikai 2. gadu. Mēs 2 gadus kā jau dzīvojam Madonā un priecājamies par laipniem un draudzīgiem madoniešiem. Jau 12 gadus Agris kalpo kā mācītājs un līdz ar viņu arī visa ģimene. Dievišķās mīlestības pieskāriens bija jaušams viņu vēstījumā no skatuves. Šodien cilvēki ir ļoti sarūktināti par kaut ko, ir sāpināti, ir slimības, ir šķiršanās, bet ir cerība. Ir cerība, un tas ir Dievs, un tas ir nemainīgi. Dziedošo un muzicējošo ģimeņu spietā Bērziņa piedalās pirmo reizi. Mēs arī nebijām līdz šim bijuši tādā pasākumā, bet mēs ļoti priecājamies arī par organizatoru, kur ļoti saliedē viss, un liekas, ka viss kļūstam kā draugi šeit. Ja mēs tā domājam spietu tiešā nozīmē, tad tā ir bezvārdu, kopīga darbošanās un arī dziesma. Šķiet tieši dziesma, kopības sajūta un appusēja mīlestība ir tie, kas dod spēku spieta krustmātei Anitai Kļaviņai lolot un uzturēt šo spieta kustību dzīvu. Pats svarīgākais ir tā mīlestība, kas iet vienam uz otru, un es esmu uzlādējusies tad uz veselu gadu. Pateicoties atbalstītājiem, īpaši Madonas novada pašvaldībai, Sijā Erante un citiem spieta draugiem. Anita Kļaviņa pauž apņēmību arī domājot par nākamo 25. jubilejas gadu. Ja man ir atbalstītāji un arī savu ģimeni, kas man palīdz, nu, es ceru, ka tam ir jābūt. Jo ir jau kam dziedāt un kam būt un kam nest prieku citiem skatītājiem un klausītājiem. Ik gadu spieta programma tiek veidota kāda Latvijai nozīmīga notikuma zīmē. Šogad tā veltīt izcilā tenora Jāņa Zābera 80 gadu jubilejas piemiņai un zēnu vokālistu konkursa Aivīkstes Lakstīgalas 20. jubilejai. Veltīts man īpašai mīlestībai uz Jāni Zāberu. Izcilāko mūsu tenoru Latvijas pasaules slaveno jaunie puiši. Aivīkstes Lakstīgalās turpina to, ko viņš ir iesācis. Pateicoties Anitas Kļaviņas vokālā pedagoga prasmēm, konkursa Aivīkstes Lakstīgalas veiksmīgi startējuši daudzi viņas audzēkņi. Ik gadu kāds no viņiem ir arī uz spietu skatuves. Šogad Didzis Melderis, kura ģimene Aleži ir spieta apmeklētāju rindās. Nu, īsti pat nevar iedomāties, kad gads vai kaut kāda sezona būtu bez šādiem pasākumiem. Tāda garīga papildināšanās, atkal uz priekšu domāt pašiem, kā tu vari atkal kaut ko labāk izdarīt. Ik gadu spieta skatītāju rindas ir pilnas un vērtējums pozitīvs. Mūsu vieno dziesma, vieno kultūra, vieno valoda un apziņa, ka esmu piederīgs brīnišķīgai tautai, latviešu tautai. Koncertā no Jāņa Zābera dzimtās puses Lubānas novada sveicienus nesa Lienītes Ozolnieces vadītie lejotāji. Savukārt miniatūra izrādē par Raiņu un Aspazijas saskarsmi ar Madonu iejutās Madonas muzeja darbinieces. Savstarpējā saikne skatītājiem un klausītājiem tas ir kaut kas īpašs un jau gadiem tā zāle ir pārpildīta, jā. Acīm redzot, cilvēki gaida šo pasākumu, lai Dievs svētī mūs visus gan uz skatuves, gan šeit, gan visus liels un mazus mūsu Latvijā.